Šī filma būs par gatavošanos Pečpro 10, par to, kā kopā ar Kristiānu un Eduardu Lielos asarus meklējām. Kur meklējām, kā meklējām un kā veidojam stratēģiju startam. Pastāstīsim par Lielo asaru copi Ziemeļzviedrijas plašajos ūdeņos. Šeit būs gan iespaidīgi dabas skati, būs skaistas zivis, izbaudām, uzzinām ko jaunu. Mūsu doma ir pamēģināt to, ko mēs nepamēģinājām iepriekšreiz, saprotot to, ka tā zivs, viņa kaut kādā brīdī norimst, ja? Un ja tu ķeris tikai vienveidīgi un vienā punktā, tad rezultāts nebūs tik labs. Tad rezultāts būs vienveidīgs un vienā punktā. Tagad mēs mēģinām variantu, vai ja tas punkts, teiksim, ir tukšs, vai mēs esam viņu noprasējuši un zivs ir pagājis nost, vai var paiet vienkārši atrast to zivi arī straujākā vietā vienkārši. Un es, piemēram, eju pa augšu, un Mārtiņš atkal mēģina tā izteikt papakšu, bet ne ar džigu. Jā, es nedžigoju šobrīd. Es ar evergreen vibu mēģinu saprast, vai vips ir risinājums. Jo ar džigu lēnām ejot te pie krasta, pie pašas kāds, es zinu, ka es dabūšu, bet neliels, un es mēģinu iedarbināt kaut ko tādu, ko mēs neesam mēģinājuši. Es atkal poperu mēģinu divu iemeslu dēļ. Mums ir Pečpro vesels punkts ir par zivi, ko tu noķer uz topwater. Un krasta dienā, tas nav tik vienkārši dabūt tādu lielu asaru uz topwater. Un līdz ar to, ja šeit variants ir kaut kāds, tad tas būtu forši. Otrs virsmas māneklis, viņš ir pilnīgi cita zivs, kas ir tā, ko mēs ķertu, piemēram, ar džigu. Un, ja džigs pieklust, tad ir iespējams variants arī mēģināt poperi, ja viņš strādās. Un trešais, es īstenībā patīkami pārsteigts par egizaustu Major Crafta. Kāds ļoti viegls, ļoti labi met. 8-6 garums, bet, piemēram, ar šito poperu neko daudz nezaudēja pret garākiem kātiem. Beidzam makstīties, ejam augšā. Ejam ķert zivis. Jā. Šitai placī zivi nejūt. Ejam ar šitiem pašiem mānekļiem, pataustīsimies augšā. Tur, kur mēs zinām, kur tās zivs pilnīgi noteikti ir. Izskrējām maziņo, neplāno to. Domājām, svinēsim mājiņā Kristiānam vārdu dienu. Nolēmām mazliet ietaupīt uz organismu. Un pieskrējām pie upes, iztērējām naudiņu, nopirkām licenzītes.
Dabūjām bišķīt pārsteigumu salīdzinot ar to, kā pagājušajā gadā te bija augusta vidū, bet vēl ir jūlija vidus, ja? Nu labi, jūlija otrā puse, tā kā te vēl var kaut kas pamainīties. Bet arī apstākļi bija bišķi savādāki. Apstākļi pagājušajā gadā bija savādāk, zivtiņi bija daudz koncentrētāk, šobrīd zivtiņi ir daudz izkaisītāk, kas mazliet mulsina nebija tādu lielu zivtiņu, ko 3,5 bija, lielāki nebija. Kas mums bija, visu kaut ko izmēģinājām šito te arī Major kratus, man vienīgais, kas palika vesels, pārējie aizgāja bojā. Jā, šito te ēd. Uz krankiem ļoti neparedzami paņēma līdaks. Wolfkrīkiņš man baroja, mazais četsolīgais. Un tagad es finišā arī vālēju ar šito te Wolfkrīkiņu mazo. Ļoti labi. Viņu pateiksim, tāds dabīgāks krāsas ņēma labāk nekā tāds. Jā, starp citu spilgt sarkano krāsu arī ņēma. Šitais man krāsa. Jā. Vienu smuku asari iesēdināja uz vienu smuku šūpiņu. Krokodēls, tāds forels, fāsariem tā kā forels garšu. Cik viņam gramu bija? 20 pāri, jā. Jā. 20. Jo man jau 17 bija sajūta, ka pa augstu seju. Te bija pāri pa 20, te nav rakstīts, cik viņš ir, bet viņš nopietnas svars, ritīgs ķieģels. Uz vibiem dabūju precīzi neko, uz vibiem es nebija interesants nevienam. Ko? Akal džigs būs? Nu, es sākumā pamēģināju virsminiekus, pamēģināju gan Popper, gan Walkeru. Nevienu sopi, lai gan mēs vienu brīdi, tagad bija vis tālāk, metienu tālumā, tad pamanījām. Tad pēkšņi sāk katliņš griezties. Maziņš katliņš, īsu brīdi, kamēr izvelcies, kamēr uzliec Popper, tikmēr jau bija mierā. No gumijām tēmā man bija džigs un atvadnojas. Moskau rigs, jā. Nu, es baigi nerotēju, man nebija daudz no gumijām, ko es līdz paņēmu, neko daudz nerotēju. Baisbrīs, 5 solas, un Keitečs Live Impacts, bez tās astītes. Viņš, starp citu, gribētos varbūt kaut kādā citādākā vēl krāsiņā, jo tas, ko tu arī piefiksēji, nu, te viss notiek ātri. Ja tas māneklis ir pamanāms, vai no vibrāciju vai krāsu, tad es domāju, ka tas viņam izskatās, ka mēs dabūsim mačos vairāk uz dabīgajām un tradicionāli arī zelta krāsa, zelta bļeski kaut kur iekšā. Kaut ko vajag. Kopumā jāsaka tā. Kā viņš tev šancēja? Kāds šancēja, kāds labi mēta? Man arī prototyps jaunais šancēja, Uģis Circens prototypu man šancēja. Nākamās sezonas mūsu jaunais lašu kāds. Es, protams, pamēģināšu viņu arī tādā mierīgākā ūdenī, bet straumē bija sajūta, ka viņam tas godīgā augšā ir tie kaut kādi 25 grami plus gumija, nepārāk tāda liela pretestība. Bet kāds šancē visu, un šeit mēs paši arī Perčpro, kad piedalījāmies, mēs ņēmām ar uzķermo tīkliņu asari, jo kamēr to atvelc, tikmēr plēs. Un šitais kāds īstenībā ļoti labi noamortizēja un tādi šitam te prototypam, kuru mēs drīz atvedīsim, ja man veikalā likās, ka man ir svars viņam, ka viņš bišķi krīt uz priekšu, tad šitajā straumē man principā netraucēja tas, ka viņš krīt uz priekšu. Vispār netraucēja, jo viņš normāls. Augstāk. Jā, bet tur vispār nav runa. Ja viņš tev jātur augšā straumē, viņš tur nekur vairs nekrīt. Es viņu turēju normāli kā parastu kātu, un kas viņam bija ļoti labi 28 gramu Wolfram ar gumiju, lai arī viņam augšas skaitās 28. Mēs viņam 28 gramu ar Wolfram gumiju met, nu beigās jau tā kā dusmīgi met, nu cik nav bail, tik met. Tā kā pārslogot viņu drīkst, nu krustā mēs viņus arī sasitām ļoti labi. Abi mums ir veseli, gan egizals, gan šitas, tā kā sašķīlāmies. Ne, viss, nu kā saka, iesildījušies esam. Iesildījušies, zini kā, nav slikti, nav pagaidām ļoti labi, bet mums ir priekšā pietiekami daudz dienas, lai atrastu, kur ir ļoti labi. Dienas, lai atrastu, kur ir labāk. Jā. Tā kā pie tā arī strādāsim. Day number 1 is over. Ziemeļzviedrijas ūdeņi ir ļoti dažādi. Reģionā, kur startējam jau 2. gadu,
Ir daudz ezeru, gan sekli un zāļaini, gan pavisam sekli ar lieliem akmeņiem, gan dziļi ar stāvām kantīm. Atslēga, kāpēc šo rajonu izvēlējāmies atkārtot, ir liela upe ar daudziem hesiem. Jo krastdienē Pēčpros sacensībā, vai pareizāk sakot šovam, ir liela nozīme. Copa no krasta ir daudz sarežģītāka kā copa no laivas. Mūsu lielais mērķis bija atrast asaru vectēvu. Vismaz 50 cm garu asari. Pērn mums tas neizdevās, iesprūdām pie 48 cm un arī tad nemačos. Šogad šo jautājumu ar neviltot interesi risinājām tālāk. Mēģinu vienkārši tur. Mums bija cops točni bija. Nodilti. Es neteikšu, ka viņi bija baigi lielie, bet mums cops bija. Un tas viens akmenis, tā ir klasiskā situācija. Vienīgais viņam vajadzēja būt apkārt 16 metriem. Bet tā viena akmenis mums ir daudz. Opa, ir. Labs, ne? Labs. Es tev teicu, ka nost. Bet tas bija asars. Ja tas bija asars, tad tas bija. Tāpēc es tev saku, man tie krāvieni pirmie bija tādi, kad, nu... Tas bija arī 40 plus. Nu, man tie krāvieni, tāpēc es saku, es no sākuma nesapratu, kas tas ir, bet kāpēc viņi nesēžas galā. Nost. Akal bija galā un nost. Kas tas ir? Izklausās labi. Es tagad es arī piecirt atvainot drusku savādāk nekā. Jā. Tu tur 115 metri no laivas. Maziņš sīk. Tagad es iedevu apēst viņam, nu viņš ir točni galā. Es viņam ļāvu mierīgi paņemt to krēgu. Labi, es redzu. Jūs ļoti labi. Jūs ir labs, ja savu vajag. Tas ir. Kurēc ļauj viņai apēt. Call us regarding fly versus jerk. Not the bike! It's not the bike! Nice aboard! Asarim Ziemeļzviedrijā ir ļoti īsts barošanās periods. Burtiski pāris mēnešus gadā viņš barojas un aug,
bet pārējā laikā tie ir augsts un tumšs. Apstājas visi procesi un ieslīgs ziemesmiega fāzē. Pirmais sniegs šeit ir oktobrī, ledus noturs līdz pat maijam. Ja dati, kurus mums sniedz mūsu palīgs šajā reģionā, Copas gids Albāna, ir pareizi, tad 41 cm astars šeit pārsvarā ir vairāk kā 40 gadus vecs. Albāna daudz dzīves gadus ir veltījuši šī reģiona zivju resursu pieskatīšanai un attīstīšanai. Šajā reģionā nav atļauts paturēt lomā vairāk kā vienu lielu asaru, jo to resursu atjaunojas ļoti lēni. Ņemot vērā mazatīstīto lauksaimniecību, zivs šeit neslāpst arī mazos ezeros. Ūdeņu veģetācija ir neliela, ūdeņu krāsas dažādas. Iepriekšējā gadā mēs ķērām lielās ūdenskrātuvēs, kurās bija daudz asaru, bet retais sasniedz 45–46 cm garumu. Šogad bija plāns atrast 50. Mainīt pieeju, ķert no mazas laivas mazos ūdeņos. Nonācām līdz pat ēru laivas versijai, jo bija info par lieliem asariem mazītiņā ezeriņā, kur neko citu nevarēja ielaist. First cast of Perch Broadcast. Good morning, Mille Petersen. Jā. Maziņie struntiņi, redzi? Jā. Atnāc līdzi, ja? Baigi maziņie. Tādi viņi te ir izskata. 90 tādi milimetros. Viņi nāca draudzēties ar manu zibēt riģiki. Bija pozitīvi. Tu tā kā šitais te klās. Bija pozitīvi. Redzi? Taču draudzējās. Massive perch. Stunning. But only 7 stripes. 3 striper. Pie copas specifikas jāņem vērā, ka ķert 40–44 cm garus astarus džigā no laivas šovā neatrisina neko. Saķert visas dienas milzīgu skaitu asaru neatrisina neko, jo vajadzēs vēl citus punktus. Kvantitī nenes raidlaiku, par kur mums bija jācīnās paralēli sportiskiem rezultātiem. Jāatceras, ka Holandas izmērs nositīs jebkuru zviedru top gan Bigfishā, gan top 5, ja vien Holandē neiestāsies bezvēša. Tā tāda pārbaudīta likumsakarība ar retiem izņēmumiem. Līdz ar ko mums vajadzēja atrast 50+ centimetru zivis, labu topvateru, vismaz 40+ no laivas, un tam papildus vajadzēja stipru krasta dienu, lai mēs būtu konkurētspējīgi ar Holandas ekipāžām par kopvērtējumu punktiem. Vēl bija jāpieskata savas labākās vietas, lai nesanāk kā pērn, kad CVC komanda noprasēja mūsu starta vietas. Tāpēc bijām uzstādījuši vairākas medību kameras svarīgākajos copas punktos ar datu pieslēgumiem. Nezinu, vai tas bija legāli, bet šogad problēma ar konkurentiem nebija, lai gan tie bija diezgan netālu no mums. Runājot par mānekļiem, kurus izmantojām, lielie asari ļoti mīl četerbaitus. Mēs arī tos mīlam, jo četerbaiti palīdz atsijāt mazo asaru, kurš šeit ir badīgi agresīvs un spēja ierīt arī lielu četerbaitu. Vēl četerbaiti ļoti labi strādāja pa zālēm, pa akmeņiem, proti mazāk aizķers dažādos ķērājos. Mīļākie no četerbaitiem – Megabass Wildheader, Zeeman un viens no Noika modeļiem. Pilnīgi noteikti spēlē bija arī Wobbler un Popper, no kuriem pēdējie bija īpaši nozīmīgi. Topwater punkts mums tika 2 dienās, un tas nebija tāpat vien, jo bija nopietni gatavots un pētīts. Topwater mānekļos dominēja Tiemco Chowpepper un Megabass Popmax. Abi lieliski lido, abi labi ķer lielu asari. Bija ūdeņi, kuros zivs no virsmas neēda. Kad runa ir par silikonu, tad tik atbildīgās copēs kā šī izvēle ir šaura. Laivās tā viennozīmīgi ir sava mūra un baitbrīsts atkarībā no situācijas, bet tālmetienu vietās un straujās upēs, tur, kur vajadzīga izturība, paralēli lietojām arī Wolf-Creek un Bassasasinu. Starp citu, četerbaitus labi ņēma arī ālandi. Noķērām vairākus, bet ties tikai vienā no ezeriem. Mānekļus pastāvīgi miksējām, ret, kad strādājam ar vienu un to pašu.
līdekas. Tās bija daudz. Tās daudz čakarēja nervus, jo bija grūti saprast, vai tukšās copas bija no lielajiem asariem vai līdekām. Tagad jau ir skaidrāks, ka lielie asari nemēdz čakarēties. Kad ņem, tad droši. Nevajadzētu aizmirst, ka asari mēdz uzvilkties, un tad arī jeb vai ko. Vienkārši gaidi un būs malciens. Neaizmirsām arī par rotiņiem un džigu. Perimetru pieskatījām ar Garmin LifeScope, tomēr pelāģisko copi neizskatījām kā variantu. Nebija. Du abores. Zweimal. Un viņa pariņā. Jā, nu kā Krists vilka, viņa nāca Viņš nāca līdzi. Man bija māneklis ūdenī, man paņēma. Man bija divas četrīšas. Redzīt. Skaisti. Perch Pro 10. These are too small. Yeah, But nice perch. nice perch. Nice stripes. And good fight. And 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 stripes. Not 9. We need 9. Just 5. Oh, but There this is says more. more. 3, 4, 5, 6, 7, 8, yeah. Yeah. 42 gandrīz. 40 nav. Tagad vēl tās jāiet aizmugurīt ar noklikšķinātu. Krasta dienas epizodēm mums bija pērnās iestrādes, kuras attīstīt vajadzēja minimāli. Vajadzēja atrast vēl dažas zivīgas vietas, lai pietaupītu labākās vietas no pārmērīga presinga, kas varēja aizdīt zivi prom uz neatgriešanos. Protams, ka nebija izslēgts arī cits risinājums, kādā jaunatklātā ezerā no krasta, bet tāds vēl bija jāatrod. Jautājumi, kurus bija jāatrisina, galvenokārt bija saistīti ar laivdienām. Bija vairāk priekšnosacījumi, kur jāievēro izvēloties ūdeņus startiem. Ūdeņi nedrīkstēja atrasties daudz tālāk par 100 km no dzīvesvietas, jo mums bija limitēts 10 stundas copē, kurām klāt nāk nokļūšana līdz ūdenim abos virzienos. Obligātā prasība bija operatoram nodrošināt vismaz 8 stundas miega, un vēl kaut kad bija arī jāēd. Tas ierobežoja braukšanas attālumu līdz 200 km maksimumā, bet šādā attālumā galamērķim bija jābūt ļoti super ar alternatīvu ūdeni pa ceļam, ja nu kas noiet greizi. Bez tam ūdenim bija jābūt publiski pieejamam, privātie nederēja. Tā kā zivju skaitam šogad prioritāte nebija, tad pērnā gada lielos heses likām mierā, jo par populāciju informācija bija labi pārbaudīta. Vispirms noskaidrojām iespējamo asaru populāciju konkrētajā ūdenī, balstījāmies uz vietējo informāciju, kur atkal bija jāpārbauda. Kāpēc? Vietējiem zviedram 400 gramu asars ir liels un labs, super zivs. Centimetrus viņi nemēra. Sver tikai īpaši retos gadījumos. Arī svars šeit nav izšķirošs, jo asaru formas un krāsas ir ļoti dažādas. Tievi un gari pelēki asari pārsvarā uzturās baros un dziļumā, bet krāsaini un būdīgi seklumos. 50 cm asars var būt gan 1,3–1,5 kg smags, gan 2+ kg. Līdz ar ko bija neiespējami balstīties uz zviedru sniegto informāciju bez pārbaudas dabā. Mums bija copa kopā ar vietējo puisi, kurš ļoti pārliecinoši mums rādīja vietas un stāstīja par asaru copi stravajās upes vietās. Viņš ļoti pārliecinoši stāstīja par 50 cm asariem konkrētajā upes posmā. Ties bez pierādījumiem, bet arī iedvesmojoši pārliecība. Bija ezers, kurš skaitījās super neskarts, bet apsekojot ieraudzījām laivu pilnus krastus un nemiņas no veselīgas asaru populācijas. Papildus tam satikām ezerā vācieti, kurš lielījās, ka pirms 2 gadiem šeit esot noķēris 47 cm asari, kas esot bijis ļoti garšīgs. Piedzīvojumi netrūka arī ar ielaišanos. Rakām slipus, bridām ezeros, cirtām koku saknes. Bija pilns komplekts piedzīvojumi. Vēlreiz. Un nost atkal. Kas ir? Tev var ir tūmā? Ir. Bļāj, 4 labas copas. Kas tas ir? Man neaiztika. 4 labas copas. Arī ar otru ātrumu viņš neiet nekur. Mēs vispār nestrādājam. Nost. Vot. Notrūka, bet laba copa. Es saku, man bija 4 labas copas un neviena nepalika. Līdeka. Re, ko viņa bija. Ja?
Copa Ziemeļzviedrijā ir super skaista un interesanta. Daba neatkārtojama. Zivu resursi šķiet neizsmeļams, tomēr tā nav. Mūsu secinājums pēc sacensību noslēguma ir samērā viennozīmīgs. Lielo asaru populācijas šeit ir ļoti nelielas un rīgas, līdz ar ko viegli nopresējams. Mūsu superīgais mazais ezeriņš aizvērās zibenīgi. Treniņos pirms mēneša Klondaika, rokenrols, nedēļa pirms starta jau uzmanīgāks, mačos pirmā diena smagi, bet ciešami, trešā diena miris. Šajā mazā ezeriņā mēs noķērām vienu asari 3 reizes. Bija ļoti zīmīgi sakostas sānā un spurā. Nevarēja sajaukt. Līdzīgi bija arī ar saplānoto upes posmu no laivām. Copi mačos kardināli atšķīrās no copas treniņos. Runājot par 50+ centimetru asariem, mums ir izveidojusies pārliecība, ka mūsu zināmajos ūdeņos to nebija. Puslīdz droši var apgalvot, jo noķērām daudz 44–46 cm, bet pa 2 gadiem kopā mums bija pāris 47, viens 48, kas raksturo situāciju kopumā. Ķērām ūdeņos gan ar bagātu smalko zivju populāciju, gan ūdeņos ar daudz vēžiem, ko lieliski varēja redzēt pēc vēdera krāsām lielajiem asariem. Ķērām ļoti dziļās un ļoti seklās vietās, gan zālēs, gan akmeņos, gan upēs, gan līčos, gan pļavās. Very smart Swedish pike. Mūsu krastdienas stratēģija nenoprasēt pamatu vietu bija veiksmīga. Krastdienā izvēlējāmies copēt 3 vietās 2 reizes un sadalījām riskus, pie kam mums bija pārbaudīta topwater vieta, kur plānot izšākt tikai 2. piegājienā. Bija labs plāns. Mūsu secinājums ir tāds, ka 50+ ir jāķer Holandē vai kādā ļoti specifiskā ezerā, kur zina zviedru copmeņi, bet mēs nezinām. Mums ir skaidrs, kā jāstartē Pečpro Zviedrijā, lai noturētos augšā, bet labi saprotam, ka uzvarēt Zviedrijas ūdeņos ir grūti, ja Holanda strādā. Vajadzīga arī liela veiksme. Mums bija sajūta pēc 2. dienas, laba sajūta. Bija aizdoms, ka esam paņēmuši 4 punktus, jo krastdienā viss izdevās kā plānots, bija stipri. Pēdējā dienā izlēmām, ka mums jāiet uz vēl vienu topwater punktu, bet praksa parādīja, ka vajadzēja doties pēc kvantitīvas pērnā gada vietām, ko ļoti negribējām, bet nekad nezinu visu. Vēl jau ir variants. Uz Pečpro sāk gatavoties 2–3 gadus iepriekš. Ziemā pa sniega virsu aizvilkt laivas uz neskartiem ezeriem un doties turp tikai maču dienā. Bet vai tas neizklausās jau mazliet pārspīlēti? Mums ir liels prieks par labo rezultātu, kur sasniedzām Pečpro 10. Un tagad kādu laiku darīsim citas lietas. Kādas? Sekojiet kanālam Eholots video, spiediet like un subscribe, lai atbalstītu mūsu nākotnes startus. Mēs apsolamies dalīties ar savām copu zināšanām un piedzīvojumiem, gādāt par kārtīgiem, kvalitatīviem copas rīkiem mūsu veikalā un informēt jūs par visu jauno. Paldies, ka esat kopā ar mums. Ķeram lielās!